Re! Viss ēters ir te! Ceturtā studija jau ilgāku laiku seko līdzi notiekošajiem šajā zaļajā zonā Valdeķu ielā. Rīgas doma ļāvusi nozāģēt 158 kokus, lai šeit slēltos divi lielveikali. Pagaidām gan koku zāģēšanas iecere būs jāceļ, jo lietā ir jaunumi. Šogad jau stāstījām par Ziepniekkalna iedzīvotāju satraukumu saistībā ar zaļā zonas upurēšanu divu lielveikalu labā. Publiskajā apspriedē iesaistījās vairāk nekā 300 iedzīvotāju. Lielākā daļa uzskatīja, ka šī Rīgas Grebenščikova vecticībnieku draudzē piederošā zaļā zona jāsaglabā neskart. Tomēr Rīgas domas apstādījumu saglabāšanas komisijas lēmums bija nesaudzīgs. Janvāra beigās tika būvvaldē iesniegts jaunais ģenerāla plāns var koriģēt šo te koku cišanas piedāvājumu. Attiecīgi liela daļa no vērtīgiem kokiem tika saglabāti. Papildus tika saglabāts arī teritorijā augošu diškoks un vēl kā papildus. Attīstīties piedāvāja vairākos pašvaldībai piederošos zemes gabalos, kas atrodas šajā Rīgas daļā, kur ir šis zemes gabals konkrētais, veikt arī jaunas koku stādījumus. Ņemot vērā, ka šis te sākotnējais piedāvājums bija koriģēts, attīstītājs bija arī vērsies pats ar iniciatīvu veikt papildus jaunu koku stādījumus, un principā arī šie te viedokļi jau šo te laiku tika izskatīti, tad apstādījuma saglabāšanas komisija neredzēja pamatu turpināt, teiksim, vilcināt šo te lēmumu nepieņemšanu, un ņemot vērā, ka termiņš tika nosprausts līdz šim te maijam, tad attiecīgi viss bija izdarīts un lēmums tika pieņemts, es nemaldos, februāra sākumā. Rīgas domas lēmums pamatīgi nokaitinājis bijušo deputātu nojošanas treneru. Viņš vērsies pašvaldībā ar lūgumu koku zāģēšanas lēmumu pārskatīt, tomēr ierēdņi to atstājuši spēkā. Rīgas domas apstādījuma komisija februāra sākumā klusībā no visiem ir pieņēmusi lēmumu atļaut izcirst šos kokus. Man šajā pasākumā visvairāk nepatika šī tieši sabiedrības maldināšana, kad pasakot to, ka šis jautājums tiek atliks līdz 22. maijam, un pēc tam sabiedrība uzzina, ka faktiski jau lēmums ir pieņemts, saņemot šo domas lēmumu attiecīgi, kas vērsas administratīvā procesa likuma noteiktajā kārtībā pārsūdzēt šo lēmumu jau administratīvā rajona tiesā, kur pamatot uz manu pieteikumu ir ierosinājuši administratīvo lietu, un attiecīgi ierosinot šo administratīvo lietu, šis administratīvais akta darbība ir apturēta. Arī atļauju šeit izcirst šos kokus uz doto brīdi, kamēr lieta tiks izskatīta tiesā, pēc būtības ir apturēta. Būvniekam Rīgas doma bija noteikusi termiņu projekta iesniegšanai līdz 2022. Gadam, taču pat labam situācija ir krasi mainījusies. Kamēr pašvaldības lēmums tiek izskatīts tiesā, koku zāģēšana ir aizliegta. Tā kā Gavara kungs ir apņēmības pilns cīnīties līdz pat augstākajām tiesu instancēm, zaļā zona Ziepniekkalnā pagaidām tiks saglabāta. Inese Supe, Alvis Balodis, Pēters Bartkevičs, 4. studija.